Augusta sākumā vienam kungam šeit uzbruka trīs vīrieši. Vietējais stāsts, ka šis grupējums viņiem ir labi zināms. Bet es tiešām baidos, es strādēju, bija tik jauka pasākuma. Es negāju, man baili desties tikai sākums. Nu, mans jau nav neko ņemt, nekā, ka es iešu, bet vienkārši viņiem vajag roku ieprovēt, vai nevainīgi cilvēku piekaut. Jā, es dzirdēju, ka ir bandas, bet man vēl nav trāpījušies. Varbūt, ja trāpīsies, tad, nu, nezinu, bet pagaidām vēl vakarā nestaigāju man bērns. Vīriešiem, kuri sevi ir nosaukuši pat bezmaz tādas bandas vārdā, jā, kuri sauc par dužiem. Bijušie valcēnieši saka, ka ir diezgan bailīgi atgriezties pilsētā, zinot, ka tāds notiek, jo nu, viņi ierauga varbūt kādu svešāku jaunu puisi vai ko, viņi uzreiz, nezinu, iet skaidroties, nostiprina savu teritoriju, es nezinu, kas viņiem galvā derās. Iedzīvotāji Latvijas televīzijā bez ieslēdzes kameras stāsta, vīrieši esot vecumā no 23 līdz 30 gadiem un ikdienā strādājot ārzemēs, bet brīvdienās Valkā būdami apriebinoši vielu ietekmē ar vardarbību cenšas pierādīt savu varenību. Ka tādi ir Valkā, to visi zina. Un ja viņi arī parādās publiskās vietās, tad pārējie nu, likuma paklausīgi pilsoņi cenšas nemanāmi aiziet, nerunā ar viņiem, vienkārši viņi zina, kādi viņi ir. Valsts policijā Latvijas televīzija apliecina, ka grupējums jau iepriekš ir bijis viņu redzeslokā, taču neatklāja par kādiem pārkāpumiem. Šobrīd norit izmeklēšana par piekauto Mazsalacas iedzīvotāju. Kopumā ir trīs personas, divām no personām jau ir piemērota aizdomās turēto statusi, un viena no personām ir aizturēta, ievietot izolatorā šobrīd. Vietējie iedzīvotāji lūdzot viņus nefilmēt, jo baidās pauž bažas, ka policija nesteidz izmeklēt šīs lietas, un kā iemesls tiek minēts runas, ties baumlī. Ka pāri darītājiem esot ietekmīgi vecāki. Ir cilvēku runas, kad atpērkās vecāki vai paši izdara likuma pārkāpumu un vienkārši aizbēg uz ārzemēm. Likumsargi gan pret viņiem vērstos apvainojums noliedz. Par kaut kādām šādām lietām manā rīcībā informācijas nav, kad viņas varētu būt atpirkušās vai vēl kaut kas tāds. Nu, cilvēkiem baumot droši vien, ka patīk. Tikšu tā, policija strādā likuma ietvarā. Šobrīd policijā sāks krimināla procesa par huligānismu, par ko varētu draudēt arī brīvības atņemšanu. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.